Latvijas delegācijas visus izdevumus sedz Ķīnas valdība. Latvijas nodokļu maksātājiem šis komandējums izmaksā 0 eiro. Šāds paziņojums publicēts Saeimas deputāta Aināra Šlesera Facebook kontā, kurā Saeimas deputātu grupas sadarbības veicināšanai ar Ķīnas parlamentu, grupas biedri redzami pozējami gan ar Ķīnas Nacionālā tautas kongresa pārstāvjiem, gan arī ekskursijās. Viens no video deputāta sociālo tīklu kontā parāda pēdu masāžu. No minētās deputātu grupas braucienā par Ķīnas valdības naudu devies tās vadītājs Aināšs Šlesers, kā arī Ričards Šlesers, Kristaps Krištopāns, Ramona Petrāviča un Linda Liepiņa no partijas Latvija pirmajā vietā, Viktorija Pleškāne no partijas stabilitātei un divi deputāti no Nacionālās apvienības, Aleksandrs Kirštēns un Edmunds Teirumnieks. Ainārs Šlesers WhatsApp sarakstē norāda, ka uz jautājumiem būs gatavs atbildēt pēc atgriešanās no Ķīnas. Latvijas televīzija tikmēr noskaidroja, ka pretēji Ainārs Šlesera publiski rakstītajam šis nav komandējums, jo Saeimas prezidijā iesniegums par komandējumu nav iesniegts un līdz ar to nav arī apstiprināts. Jānis Grasbergs, kuru Saeimas prezidijas deleģējis komentēt deputātu braucienu uz Ķīnu, norāda, Aināra Šlesera lūgumu brauciena dēļ attaisnot grupas neierašanos uz Saeimas sēdi atbilstoši Saeimas kārtības rulim nevarēs. Frakcijām būs jāraksta atsevišķi pieprasījumi, un iespējams Nacionāla apvienība savu partijas biedru došanos uz Ķīnu neatbalstīs. Es noteikti neatbalstu šādu došanos, un visticamāk, kad mūsu frakcija arī neatbalstīs, un ka tas ir arī nesaskaņots, jo pirms tam principā deputāti nebija mums prasījuši pārējiem frakcijas locekļiem, nu, vai mēs piekrītam, atbalstam vai neatbalstam. Tā kā, nu, arī, ja dodās kaut kur vizītē, kaut vai otra puse to ir aicinājusi, nu, ir jāpaprās. Jā. Nu, tā kā mūsu deputātiem droši vien, kad ir jāraksta šis te neatmaksātā atvaļinājuma pieteikums. Būtisks fakts, ka došanās uz Ķīnu par Ķīnas valdības naudu notiek laikā, kad Eiropas Savienības attiecības ar Ķīnu ir mainījušās. Ir noticis ģeopolitisks pagrieziens, un Eiropas komisija jau labu laiku runā par risku mazināšanu attiecībās ar Ķīnu. Tā uzsver Ķīnas pētniece Una Aleksandra Bērziņa Čerenkova. Bet kas parad Eiropai strateģiski svarīgu un arī Eiropas uzņēmumu, pasargāšanu no Ķīnas valsts subsidētajiem Ķīnas čempioniem un arī teiksim, Eiropas tehnoloģiju pasargāšanu no Ķīnas armijas vēlmes attīstīt savas militārās kapacitātes. Tas, ka Ainārs Šlesers lepojās ar to, ka viņa avio biļete ir Pekinas apmaksāta, tā ir viņa pozīcija, tā ir tā neapmierinātā, nu, ne eiropeiski domājošā vēlētāja uzkurināšana pirms vēlēšanām un savai populistiskai bāzei tāds, nu, signāls, ka mēs lūk nesekosim Eiropas vērtību politikai. Tā es to uztveru. Ārlietu ministrijā norāda, Latvija ar Ķīnu uztur konstruktīvas attiecības. Konkrētās vizītes organizēšanā ministrija nav bijusi iesaistīta, jo tā ir privāta iniciatīva, ko deputāti drīkst īstenot. Svarīgi arī, ka Latvija kopš 2022. Gada ir pārtraukusi dalību Ķīnas un Centrālās un Austrumeiropas valstu sadarbības formātā 16+1, kas arī ir bijis vērsts uz tieši tādu ekonomisko saišu stiprināšanu. Publiski izskanējušās ziņas par vizītes sponsoriem nav paslīdējušas garām arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Reaģējot uz publiski izskanējošo informāciju par vairāku Saeimas deputātu vizīti Ķīnā, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas atbilstoši savai kompetencei veiks padziļināt informācijas izvērtējumu. Piebildīšu, ka minētie Saeimas deputāti no vizītes Ķīnā atgriezīsies 23. Janvārī. Zando Zobalo, Divo Leitāns un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.